Tas nav normāli. Šādiem vārdiem ekonomikas ministrs Vjačeslavs Dombrovskis vērtē Liepājas metalurga administratoru Haraldu Velmeru izvēli pārdot par vairāk nekā 3 reizes lētāku cenu vienu no maksātnespējīgā uzņēmuma Liepājas metalurgs meitas uzņēmumiem. Kādēļ pieņemts šāds lēmums, to Velmeram jau drīzumā nāksies skaidrot valdības darba grupai, kas uzrauga uzņēmumu pārdošanu. Temat turpina Kārlis Roķis. Tas, ka maksātnespējas administratoram Haraldam Velmeram pievilcīgāk šķitis investors, kurš par Liepājas metalurga meitas uzņēmumu Liepājas ostē LEM akcijām piedāvājis maksā 150 000 eiro, nevis 550 000, šķitis aizdomīgs ekonomikas ministrijai. Tas, protams, ka nav normāli varējis. Tas nav gluži par Liepājas metalurga pamatražošanas parušas kā tāda, bet par Liepājas ostē LEM. Šis jautājums netiek apspriests. Vadošie iestādi ir finanšu ministri. Atsim redzot, ka nākamās uzraudzības grupas sēdē mēs prasīsim paskaidrojumus par šo konkrētu gadījumu. Pirkt Liepājas ostē LEM par dārgāko cenu bija gatavs Liepājas metalurga mazākuma akcionārs Tiros Lipmans. Panorāmas rīcībā ar Lipmans aizstošais piedāvājums, ko viņš izteicis par uzņēmumu Liepājas ostē LM kapitāla daļā. Savukārt citās aizstošajā piedāvājumā Lipmans piedāvā par 60 miljoniem eiro iegādāties Liepājas metalurga pamatražotni, izmantojot personīgos līdzekļus un banku kredītus. Visa cena piedāvāt nomaksāt 11,5 gadu laikā. Man bija divas bankas garantija. Un tas ir, viņi nepareizi informēja, ka man nebija garantija. Man bija divas bankas, man Svedbank iedeva garantiju vēstu un aiztraukties banku. Bet ja es gribētu, man visi banki Latvijā pazīst un visi pat lūzas, lai es ņem kredītu. Piecerētās pirkšanas Lipmans gan nav ticis. Uzņēmumu Liepājas ostē LEM nolēms pārdot kādam Konstantīnam Gončarovam, kurš par to piedāvā maksāt ievērojami mazāk, tikai 150 000 eiro. Savukārt no uzņēmuma pamatražotnes iegādes viņš ticis atsijāts. Iemesls, pēc Velmera teiktā, Lipmans administratorim tā arī nav iesniedzis nevienu banku garantiju vēstuli. Tieši konkrēti par pamatražotnes pārdošanu iesniegtais piedāvājums, viņš bija ļoti, bija maz pamatots, vai varētu pat teikt, viņš nebija pamatots ne ar finanšu apliecinājumiem, ne ar citu veidu apliecinājumu, kas dod pārliecību, kad to nosauku vai piedāvājumu varētu vispār izpildīt. Tas bija galvenais mērķis šajā brīdī, kāpēc pamatražotnes piedāvājums netika akceptēts. Velmers uzsver, ka viņam nebija pārliecības, ka Lipmans spētu samaksāt pašu nosaukto summu. Tikmēr Tirdzniecības un rūpniecības kameras vadītājs Jānis Enziņš, vērtējot Liepājas metalurga pārdošanas procesu, uzsver, ka maksātnespējīgā uzņēmuma pārdošanas procesā jāņem vērā gan kreditoru intereses, gan arī valsts ekonomikas intereses. Būtu svarīgi rūpēties gan par vienu, gan par otru, un turpat blakus jau vien ir faktiski arī no kreditoru viedokļa raugoties, ir skaidrs, ka uzņēmums, kurš strādā, ir daudz efektīvāks un daudz tiksim, potenciāli vērtīgāks arī kreditoriem. Ja? Savukārt, mēs zinām, ka arī banku politika lielā mērā šobrīd ir tāda, ka viņi raugās tiksim, tā uz rūpnīcu, tādā veidā, ka ja gadījumā tur tas nenotiek tā ražošana, un ja gadījumā tur tie cilvēki pamainās, un tad tas ir vienkārši māja ar kaut kādām, tur iekārtām, kam pilnīgi cita vērtība, ja, ka faktiski viena ir likvidācijas cena, otra ir strādājoša uzņēmuma cena no visiem viedokļiem, gan no kreditoru viedokļa, gan no valsts viedokļa, un tautsaimniecības viedokļa ir svarīgāk, lai uzņēmums būtu strādājoši kopums. Šobrīd kā uzņēmuma potenciālie pircēji minēti 4 uzņēmumi. Lai arī nec darījuma summas, nec pircēja izcelsmes valsts netiek minētas, to, kurš pirks Liepājas metalurgu, kļūst zināms jau šonedēļ. Kārlis Rožis, Krišējāns, Leitis, Alvis Balodis, Latvijas televīzija.